Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Jēkaba vēstulē 5. Nodaļā no 13. Līdz 20. Pantam. Ja kāds no jums cieš ļaunumu, lai lūdz Dievu, ja kāds ir labā noskaņā, lai dzied slavas dziesmas, ja kāds starp jums ir nevesels, lai pieaicina draudzes presbiterus un tie, lai lūdz Dievu par viņu, svaidīdami viņu ar eļļu Kunga vārdā. Un ticības lūkšana izglābs neveselo, un Kungs viņu uzcels. Kaut arī viņš būtu grēkojis, viņam tiks piedots. Tad nu izsūdziet cits citam savus grēkus un lūdziet cits par citu, ka jūs to pat dziedināt. Taisna lūdzēja lūkšanas spēja panākt daudz. Ēlija bija cilvēks līdzīgs mums un dedzīgā lūkšanā lūdza, lai nelītu lietus, un lietus nelīja uz zemes 3 gadus un 6 mēnešus. Un tad viņš atkal lūdza un debesis deva lietu, un zeme izaudzēja savus augļus. Mani brāļi, ja kāds jūsu vidū nomaldās no patiesības, un kāds cits viņu atgriež atpakaļ pie patiesības, tad, lai viņš zina, ka atgriezis grēcinieku no maldu ceļa, viņš izglābs tā dvēseli no nāvis un apklās daudz grēkus. Debes Tēvs, mēs pateicamies, ka šajā vakarā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdar mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Kādēļ mums dažkārt ir tik grūti saprast Bībelē rakstīto? Nu, es domāju, pamatā tādēļ, ka mums nav attiecīgas pieredzes. Mums nav īstas, garīgas pieredzes. Mums ir mūsu vēlmes, mums ir mūsu iedomas, priekšstati, bet nav autentiskas pieredzes. Un tā kā nav pieredzes, mēs lasām Bībeli virspusēji un klišejiski. Nespējot izlasītos teikumus ieraudzīt kādā plašākā kopsakarā. Un ar kopsakaru plašāko, es domāju ne tikai kādu plašāku teksta fragmentu vai to grāmatu, kurā attiecīgās rindas esam izlasījuši. Ar plašāko kopsakaru es domāju pašu garīgo pieredzi, kuru cenšas izteikt, uzturēt un atjaunināt attiecīgais izlasītais teksts. Mēs turpretī bieži vien lasām Bībeli kā mēdz lasīt avīzi. Lineāri, vārdu pa vārdam, teikumu pa teikumam, uzreiz cenšoties saprast katru atsevišķā vārdu un teikumu nozīmu un jēgu. Tas būtu līdzīgi kā, piemēram, studēt nošu partitūru kādam apjomīgam skaņdarbam, rūpīgi izpētot un izspēlējot varbūt katru atsevišķo noti un varbūt pat katru atsevišķo instrumentu, taču tā arī nekad nesadzirdot pašu skaņdarbu. Taču mums jāceras, ka Bībele nav skaidrojoša rokasgrāmata vai instrukciju apkopojums, kur vai atliek tikai atšķirt vajadzīgo lapusi vai šķirkli un atradīsim pareizo definīciju. Lielākoties Bībele tie ir stāsti, dzēja, sakāmvārdi, līdzības, kuru uzdevums ir atgādināt vai palīdzēt izjust situāciju, gaisotni, modināt cilvēkā noteikta veida izjūtas. Jā, pieredze. Daudz domātāji, tai skaitā katoļu teologs Richards Rors, uzsver, ka Bībele ir jālasa nevis kā proza,
bet drīzāk kā dzēja. Un turklāt dažās kristīgās tradīcijās to dar īpašā veidā. Bībeli rečitējot un atkārtojot attiecīgo tekstu vairākas reizes, daudzas reizes, līdz tiek saklausīta attiecīgā melodija, līdz atklājas kāds dziļāks teksta slānis, kāds dziļāks vēstījums, dziļāks par tiem vārdiem un teikumiem. Es to visu stāstu tādēļ, ka līdzīga problemātika un piegājiens, manuprāt, ir jāņem vērā, arī lasot Jēkaba vēstuli. Kopumā ņemot, šī vēstule ir par attiecībām. Tajā brīdī, kad vēstule top, kristīgo kopienu ir piemeklējuši grūti laiki. Cilvēki piedzīvo šķelšanos un nesaskaņas. Draudzēm augot un paplašinoties, tās piemeklē dažāda veida noslāņošanās. Līdzās ir jāmācās sadzīvot vergiem un vergturiem, jūdiem un nejūdiem, lauciniekiem un pilsētniekiem, nepilsoņiem un pilsoņiem, nabagiem un bagātiem. Un kā jau tas parasti notiek, jo lielāka nevienlīdzība, jo izteiktāka sava stāvokļa ļaunprātīga izmantošana. Līdz ar to vairāk dusmu, vairāk skaudības, vairāk savstarpēju apvainojumu un strīdu. Vai dažkārt varbūt gluži pretēji, vairāk glaimu un izdabāšanas. Un Jēkabam par to ir viedoklis. Ja jūs piepildāt ķēnišķo bauslību pēc rakstiem, mīli savu tuvāko kā sevi pašu, jūs darāt labi. Bet ja jūs spriežat par cilvēku pēc ārienes, tad jūs grēkojat. Jēkabs it kā saka, ziniet, viss patiesībā ir ļoti vienkārši. Nedariet viens otram pāri. Iedziļinieties viens otra vajadzībās. Respektējiet viens otra stāvokli. Nemēģiniet iedzīvoties uz citu rēķina, nedz fiziskā, materiālā nozīmē, nedz emocionālā, psiholoģiskā nozīmē. Bagātnieki, neizmantojiet ļaunprātīgi savu stāvokli un savus resursus. Nabagi, neskaudiet un nerunājiet ļaunu viens par otru. Palīdziet viens otram, rūpējieties viens par otru. Jums ir vairāk, ko viens otram dot, nekā jūs domājat. Neesiet vienaldzīgi, esiet ieinteresēti viens otrā. Saprotiet taču, ka lielākā daļa nesaskaņu ceļas no mūsu fantāzijām un iekāras. Lai tās īstenot, mēs esam gatavi pakāpties viens uz otra galvām. Tas labi nebeigsies. Kur viens skaudība un ķildes, tur ir sajukums un viss ir samaitāts. Jēkabs ir pārliecināts, ka lielāka svētība un labums nāk caur pacietību vienam pie otra un kopīgu paļāvību uz Dievu. Citiem vārdiem ir jāuzlabo attiecības. Jāuzlabo attiecības vienam ar otru un ar Dievu. Ja tā padomā, kas ir lūkšana? Lūkšana tās ir attiecības ar Dievu. Ja mēs domājam, ka attiecībās mēs varam iztikt ar kaut kādu pantiņu, mehānisku un vienmuļu skaitīšanu, nu, pamēģināsim to vispirms izdarīt ar tuvākajiem. Nez vai viņi būs priecīgi. Ja mēs domājam, ka labas attiecības ir manipulēšana, čīkstēšana, gaušanās, centieni kontrolēt un piespiest otru rīkoties pēc mana prāta. Ja mēs tā domājam, tad visticamāk dzīvojam vieni paši. Vai arī mūsu savstarpējās attiecības ir ļoti slimas un izkropļotas.
normāls un līdzsvarots cilvēks neko tādu ilgu nepacietīs. Ja vien pretī nav mazgadīgs bērns vai garīgi atpalicis cilvēks. Bet tieši tādas ļoti bieži izskatās cilvēku lūkšanas. Tieši tādi ir daudzu cilvēku priekšstati par lūkšanu. Ka lūkšana ir tāda nodarbe, kuras rezultātā Dievs dara to, ko es vēlos. Un ja tā, nu tad jebkuras metodes likt viņam tā rīkoties ir labas. Taču tādā gadījumā tās nav labas attiecības. Visticamāk, tur vispār nav attiecība. Ir tikai mūsu iedomas par tām un tukša runāšana pašam ar sevi. Kas ir aizlūkšanas? Arī tās ir attiecības. Tikai šajā gadījumā ne tikai ar Dievu, bet ar līdzcilvēkiem, vienam ar otru. Attiecības, kurās parādās patiesa ieinteresētība otra cilvēka dzīvē, viņa pārdzīvojumos, viņa sāpēs, viņa ciešanās. Attiecības, ja tās ir līdzcietīgas, iejūtīgas un mīlošas, šādas attiecības vienmēr ir dziedinošas. Un īpaši ar dziedināšanu mēs saprotam nevis ķirurģisku iejaukšanos vai specifisku medikamentu terapiju, bet maksimāli līdzsvarotu cilvēka psihosomatisko stāvokli, respektīvi emocionālu un fizioloģisku līdzsvaru organismā. Es domāju, mēs būtu ļoti pārsteigti, atklājot, cik daudzām slimībām var atklāt saikni ar stresu, kas rodas mūsu ķermenī, mums pārdzīvojot nesakārtotas attiecības vai dzīvojot aplamos priekšstatos un aplamās gaidās, nereālās gaidās. Tik daudz stresa no tā mūsu dzīvē. Un tas, kas mūsos sākas kā stress un nervozitāte, nu to mēs neapzināti mēģinam kompensēt ar noteiktām vielām, piemēram, alkohols, narkotikas, saldumi vai noteiktu dzīvesveidu, izklaides nemitīgas vai pārstrādāšanās vai noslēgtību un norobežošanās. Un tas beigu beigās rada vēl ļoti daudzus papildus, veselību un dzīvību apdraudošus faktorus. Un skat, kādu dienu mēs saslimstam. Un nevis vienkārši saaukstējamies, bet dabūjam tādu slimību, ar kuru mūsu organisms pats vairs nekādi netiek galā. Nu un tad mēs meklējam palīdzību. Parasti gan novēloti un pēdējā brīdī, kad simptomi vairs nav paciešami. Un ko mēs darām? Vispirms mēs apjautājamies ģimenes locekļiem, tad pameklējam internetā, tad pajautājam farmaceitam aptiekā un visbeidzot aizjam pie ģimenes ārsta un, ja paveicis, tad pēc pusgada tiekam pie valsts apmaksātā speciālista. Un dažkārt tas viss par vēlu. Un kad parastā medicīna vairs nevar palīdzēt, mēs sākam šķirtīt ezotēriskas grāmatas, apmeklējam visādu veidu ziedniekus un šarlatānus. Un kas zina, vienā brīdī mūsu rokās nonāk jaunā derība. Un mums trāpās Jēkaba vēstules 5. Nodaļa. Ja kāds starp jums ir nevesels, lai pieaicina draudzes presbiterus un tielai lūdz Dievu par viņu, svaidīdam viņu ar eļļu Kunga vārdā. Un ticības lūkšana izglābs neveselo, un Kungs viņu uzcels. Taisna lūdzēja lūkšanas spēja panākt daudz. Un, protams, no visa, kas jaunajā derībā rakstīts, no visa, kas rakstīts Jēkaba vēstulē, mūs nepārprotam uzrunā tieši šie vārdi, jo tie mums dod cerību, jo cita nekā mums vairs iespējams nav. Vai te varētu kaut ko pārmest vienam cilvēkam? Protams, ka nemaz.
Mēs esam tikai cilvēki. Tā ļaunā slimība, kas mums piemetās, tā spēja pārņemt mūsu prātu, mūsu apziņu, mūsu uzmanību tik ļoti, ka mēs esam nofokusēti tikai uz vienu mērķi, kā tikt vaļā no šīs slimības. Jo tā taču draud atņemt mums visu, ko līdz šim esam uzskatījuši par savu dzīvi. Dzīvību ieskaitot. Problēma tikai tā, ka līdz pat diagnozes uzstādīšanai mēs iespējams tā arī nemaz pa īstam nebijām dzīvojuši. Vien kaut kā eksistējuši. Dažādos veidos mēģinām tikt galā ar visām tām dzīves nepatikšanām, pārdzīvojumiem. Un kā jau sacīts, beigās iekūlušies vēl lielākās nepatikšanās. Jā, diemžēl var izrādīties, ka slimība patiesībā neko neatņem. Dzīves jau nemaz nav bijis tā pa īstam. Un vēl vairāk var izrādīties, ka arī šajā pēdējā cīņā par izdzīvošanu visa uzmanība tiek veltīta diagnozei, slimībai un nevis dzīvei. Un nevis attiecībām ar Dievu un tuvākajiem. Bet Jēkaba vēstule, jaunā derība, Bībele kopumā, ja tā var sacīt, nav par krekliem, bet ir par sirdsapziņām, par dzīvi kopumā, par attiecībām. Bībele nav medicīniska enciklopēdija, bet dziļš, eksistenciāls un emocionāls aicinājums un atgādinājums nebaidīties, uzdrīkstēties dzīvot. Atvērtu, vērīgu, līdzcietīgu, iejūtīgu un mīlošu dzīvi, veidojot attiecības ar līdzcilvēkiem un Dievu. Jo attiecības ir teju vienīgais, ko mēs varam apzināti veidot un ietekmēt. Tas, kas notiek ar mūsu ķermeni, ar mūsu dzīvi un pasauli kopumā, tas viss ir Dieva ziņā. Redzi jūs, kas sakāt, tā Jēkabs raksta, redzi jūs, kas sakāt, šodien vai rīt mēs dosimies uz tādu un tādu pilsētu, pavadīsim tur gadu, tirgosimies un gūsim peļņu. To sakāt jūs, kas nezināt, kas notiks rīt. Kāda tad būs jūsu dzīve? Jūs esat dūmi, kas redzam īsu brīdi un tūlīt pat gaist. Tā vietā, lai sacītu, ja kungs gribēs, tad dzīvosim un darīsim tā vai citādi, jūs savā augstprātībā lielāties. Bet tik viena tāda lielīšanās ir ļaunums. Un Jēkaba prāt, tas ir ļaunums tādēļ, ka šādai pārliecībai par savu veiksmīgo rītdienu pamatā ir tukšas iedomas un ilūzijas, kuras agri vēl var izgaist. Un jūs zināt, nav nekā bīstamāka par ilūzijām pieķērušos cilvēku, jo, kad tās ilūzijas sāks brukt un jukt, viņa izmisums un dusmas var būt tik lielas, ka var sākt apdraudēt līdz cilvēku. Tas nozīmē, ka labākais, ko mēs varam, pēc iespējas realistiski raudzīties pasaulē. Jā, brīžiem ir jācieš ļaunums. Brīžiem varam baudīt labu noskaņu. Jā, ķermenis, dzīve, agri vai vēl beidzas. Taču attiecības, kuru pamatā ir mīlestība, nebeidzas nekad. Jo pat mīlestība nekad nebeidzas. Bībelē un īpaši Jēkaba vēstulē lūkšanas un aizlūkšanas ir ne tik daudz medicīniska terapija, cik daudz vairāk ārēji redzama zīme, apliecinājums labām attiecībām gan ar Dievu, gan ar līdzcilvēkiem. Bet labas attiecības vienmēr ir dziedinošas. Pat, ja kādā brīdī nevairs ķermenim,
tad noteikti dvēselē un dzīvē kopumā.